runājot par pašiem mazākajiem Burtnieku pagasta pirmsskolas izglītības iestādēs ienāzītas, ilgus gadus svinēt svētkus vai organizēt kādus bērndārza sarīkojumus nācās diezgan lielā šaurībā, jo dārziņam nebija savas pasākumu zāles. Jā, nu šīs grūtības ir atrisinājušās, jo novada pašvaldība šogad ieguldīja līdzekļus bērndārza piebūves celtniecībā. Sienāzīša audzēkņi jauno zāli jau ieskandināja piebūves atklāšanas koncertā. Vēl pavasarī vietā, kur šobrīd uzcelt sienāzīšu piebūvu, auga zāle un spēlējās bērni, taču jau vasaras sākumā bērndārza uzņēmums Bazalts sāka būvdarbus. Bērndārzā stāsta, ka pašiem sava pasākuma zāle bijis sens sapnis un arī liela nepieciešamība, jo iepriekš svētki svinēt vienā no grupiņām. Mēs esam ļoti priecīgi, jo mums nebija tādas telpas, kur bērniem rīkot pasākumus, svētkus sanāk kopā ar vecākiem. Mums bija tādā šaurībā jārīko šie visi svētki, bet tāpat viņi bija ļoti mīļi un sirsnīgi. Taču tagad ar pašvaldības atbalstu mēs esam saņēmuši tādu milzīgu dāvanu, jaunu pasākumu zāli. Tāpat jauno zāli nu noderēs nodarbību dažādošanai. Plānojam arī šeit sportot, sakārtot atkal krēslas maliņā. Un bērniem būs šeit, kur sportot. Mēs arī ļoti daudz sportojam svaigā gaisā, bet, protams, nevienmēr var laukā doties, tad mums būs arī sportam vieta. Jaunās pasākuma zāles atklāšanas svētkos klāt bija arī daudz bērnu vecāki. Mazā Kristapa māma stāsta, ka laikā, kad dārziņu apmeklēja vecākā meita, plašāku telpu trūkumu svētku reizē ļoti jutuši. Visiem vecākiem nebija vietas. Grūtāk tos pasākumus droši vien vai nenosvinēt? Jā, uz divām daļām jādalās un kādam divi bērni, tad jāsēž visu dienu pasākumos. Zāles atklāšanas pasākumā, protams, koncertu sniedz dārziņu audzēkņi gan dziedot un dejojot, gan skaitot dzejoļus un muzicējot. Projektu par bērndārzu piebūves celtniecību vienbalsīgi atbalstījušie iepriekšējā domas sasaukuma deputāti un pašvaldībā vērtē, ka šo zāli varēs izmantot ne tikai sienāzīšu audzēkņi. Zāle ir daudz funkcionāla un tāds arī bijis viens no pašvaldības mērķiem, lai iegūmums būtu pēc iespējas lielākam iedzīvotāju lokam. Burtniekiem tas ir ļoti liels iegūmums, jo teiksim, pašvaldības tā strateģiskā politika ir vērsta uz to, lai radītu dzīves telpu pievilcīgi cilvēkiem, lai nebraukt prom, un šis bija viens no tiem sāpīgajiem jautājumiem Burtniekos, teiksim, lai uzlabotu divu grupiņu bērnu, kas nav maz, 40 bērnu tā pa lielam, lai viņi varētu arī pilnvērtīgi sēt. Teiksim, sevi attīstīt. Atklājot jauno piebūvu, pašvaldības pārstāvi vēlēja, lai nākamais, ko šeit vajadzētu būvēt, būtu vēl kādas grupiņas telpas un audzēkņu skaits dārziņā tikai augtu.